La pretin, šo potvīgu rītiņ, no Mārtiņ un no Vincent. Šodien mēs runāsim, un ne tikai runāsim, bet arī gatavosim puravu. Un kāpēc tieši šodien par puravu? Tāpēc, ka šodien pirmā kārtā puravs ir velsiešu nacionālais simbols. Un tieši šodien ir velsiešu svētā Dāvida diena. Puravs, kāpēc tieši velsiešiem? Jo tā, ka viņi gāja karā, velsiešu no Angļiem faktiski neko neatšķirās. Bet, ka viņi gāja karā, lai varētu kaut kā atšķirt viens no otra, viņi to puravu lika te aiz tam kara drēbēm. Un tāds ukstās par puravu. Bet tagad konkursa jautājums. Kāda ir poršķa dzimtene? Un atbildes A. Latvija, B. Ukraina, C. Igaunija. Pareizās atbildes sūtiet līdz 19. oktobrim, manā dzimšanas dienā. Un pareizo atbildžu iesūtīto uzvarētāju izlosēsim 25. oktobrī, mana prāļa dzimšanas dienā. Un uzvarētājs attiecīgi saņem šo te morfīgo, es pat teiktu, maģisko virtuves blenderēšanas kombainu. Ladies and gentlemen, dear Mr. President, excellencies, I'm really happy and enjoy to be here in this United Nations 66 Assembly. Latvia has always been supported and feel United Nations as a great friend. UN is always being keeping strengthenings, which is only truly global uniting organization. We keep looking forward to go out of crisis being secured by yours. In future, I think everything will be great. Thank you. Esiet sveicināti vēlreiz, cienījamie futbola līdzekļi. Spēle sāksies. Bumba Latvijai. Verpakovskis to panāk piesānu līnijas, un tur viņam to uzreiz atņem. Tāds negatīvs troksnis ar mīnus zīmi, tāda ir attieksme pret jebkuru pretinieku. Laipni lūdzam Elle, tieši tā, tieši Elle un nekur citur. Lieliski spēlē izgāja nākal Verpakovskis, piespēles labo malu, pārāk stipra. Bet bumba paliek, jāceras augšu un jāturpina spēlēt. Atpakaļ piespēle Stafjevam. Rubīns? Andrejs Upīts iesot lokumā? Bumba trāpa vārta tīklā no sāniem. Viņš sasita muskuli, nekas priesmīgs, protams, tas nav. Apakaļ piespēlē Prakovskim. Astafjovs? Sitiens? 2-2, cienījamie futbola draugi! Vai patiešām tas nozīmē Latvija dosies uz Eiropas čempionātu fināla turnīrā? Un šobrīd jau es dzirdu tribīnais Latvija, Latvija. Cik smagi nopūtās galvenais treneris. Viņš ļoti labi zina, kas ar viņu notiksies. Vai jūs spējat noticēt tam, kas tikko notika Stambulā? Pirmo reizi Eiropas futbola vēsturē. Pirmo reizi Latvijas futbola vēsturē. Latvija spēlēs Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Un pirmo reizi. Kaut kas tāds notiek. Vēl ilgi turpināsies svinības visos Rīgas baros prozīt par Latvijas futbolu. Un lai jums arī turpmāk veicas. Šīs nedēļas izskaņā Valmierā piektdien norisināsies tehniskās apskates naktis. Visi, kam ir motocikli, mašīnas, aidā uz Valmieru. Bet
nākamās nedēļas beigās, 15. 16. augustā, biķernīkos beidzot dzintara aplis. Visi, kam ir skrituļi, slidas, skrēritiņi, velospēdi, iekšā tiks bez maksas un varēs izbraukt bez maksas par jauno trasi. Savukārt augusta beigās, 28. un 29. augustā, Liepājā Rally Festivals. Tur būs ko redzēt mašīnas, motociklu, laivas un rallies cross notiks jau 50. reizi. Uz redzi! Lājas puksi nedars. Es runā Rimšēvits. Es saku Ilmār, tu vismaz to kredītu pagardās jūdien. Šo to kredītu viņu pagardās. Bet es apietiek tik līdz jūdien to daudu. 10. mājā viņa aizbrauks. Es nozīmē, uz 10. māju visam jābūt saskaņotam fondu. Ja viņa aizbrauks prom bez saskaņošanas, tad ir cārta, tad ir finiš. Tās visi sūs, tur apbrauks tādu, kā patīk ņirgāties, jā. Es viņu zinu, tad iepriekšējais vecis tas bija labāks. Tad viņi domēdīja uz āgli. Nu, ko tu no āgli var gribēt? Nu, pasties savu štrūtu ekonomiku. Ja viņi 12% deficīts tur parādos iebraukšu līdz austīm, un defaults pienāks ātrāk nekā mums, jā. Tagad viss tur tāds. Un ir tomēr pozitīvas lietas. Daudzīts nabadzīts ir. Un tā pirmā lieta ir tā, ka finanšu sistēma Eiropā galīgi nav sabrukusi. Viņa arī galīgi nav sabrukusi Amerikā. Amerikā tur Lehman Brothers un Merrill Lynch viņi tomēr bruka. Ja viņi tur skatās, kam ir tie sliktie kredīti, kam tie labie, kam dos, kam nedos. Es esmu cita interesanti, es biju Eģiptē. Tu esi bijis Eģiptē, jā. Un tur Eģiptē bija tā. Man bija 4 zvaigžņu viesnīca. Lēta. Es šo bišu tuntīgi, vēl nevis sabēc. Un tur tā, kamēr mēs iznāca viesnīca, un uzreiz sef klubs, franču. Es reiz paņem dēl, pārējais vispār bija līdzi. Nu tā, kamēr vēš, es braucu ar vēdēl, vēš beidzās uzreiz Ahmed, un es slēps ārā. Bet tas man galīgi norēja, mēs aizbraucu nodītu kārtīgi. Eģiptē tur labi dīrt. Es esmu nevis visā pasaulē, bet Eģiptē tur jums labāk. Bet tā kā pareiķi, viņi lieši, ka viņiem ir 100 miljoni iedzīvotāji. Es teiktu 85. Viņiem budžets 11 miljardi. Viens ir no turisma, 4 no nafts, 6 no sots. Un nodoklās spieļam viņu nu, maksimums 4 miljardus gadā nodoklis, viņi zemē nodoklis. Bums! Kas ir nabadzīgākā valsts pasaulē, kur Armagedons iestājies, mums budžets ir 10 miljardi. Ir 5 miljardi lata pēr. Ja tad izdev. Tiek uz cik? Izdev 10 uz. Nu, tā elementāri tāda salīdzinājums, jā. Beigās, tu iegūsti, ka mums ir 27 reizes lielāks budžets nekā Eģipte. Tad būtu buldē pārtraukt. Pārtraukt buldēt par to, ka mēs esam turismu zemi. Šitā par šitā turismu zemi, zin kā paņķiks kādreiz teica, tiem, kas te atbrauc turistot. Viņi aizbrauc uz lauhiem, viņiem tur odikoši. Viņš tā kā vecīt, odikoši, tas ir labi, tas ir ekoloģis, gaiss, jums tur odi nekoši, jums sametāt ekoloģiju. Bet, tad, jā, nevajag buldēt, jā, viss. Jau vairāk nekā 40 gadus mājas tabakas darbi priecē teju vai katru otro Latvijas iedzīvotāju. 7. decembrī Mākslas galerijā Daugava tika atklāta viņas kārtējā izstāde ar nosaukumu Pārsteigums. Māja tabaka persona ar izcilu fantāziju spēja pārvietoties laikā un telpā. Šķiet viņa spēja uzgleznot visu – mežu, ūdeni, māju, priekšmetus, cēlmetālus un pat vilcienu. Andrejs Volmārs bez brillēm speciāli panorāmai. Labdien, cienījamās dāmas un godātie kungi un visa Latvija. Man tiešām liels prieks būt šajā
savā pēdējā termiņa dienā tādā inaugurācijas noskaņojumā un teikt lielu paldies. Bet pirmām kārtām gribētu teikt paldies par tiem varbūt tādiem kritiskākajiem vārdiem un arī atbalstu un sajūsmas pilnas pateicības. Tas bija ļoti tāds tiešām ikdienā svarīgs devums, kas dod enerģiju un spēju sekmīgi darboties valsts vadīšanas jomā. Savai tautai gribētu vēlēt saglabāt optimismu, cerīgu prātu un gaišu skatu uz nākotni. Man vienmēr šī zeme ir bijusi mīļa, un arī pats šeit vēlos palikt arī pēc termiņa beigām. Paldies jums! Esiet sveicināti degpunktām. Aizvedītie diennaktī Garozes ielā Ziemeļa rajona pašvaldības policija atrod grāvī guļošu sievieti. Sauksim viņu par Dzintru. Sirmā māmuļa ir manā mierēbus, tāpēc atsakās runāt ar policistiem. Pēc nelielas pauzes dāma atsakās arī uzrādīt dokumentus, tāpēc policisti viņu vedīs uz iecirkni. Ierodoties iecirknī, sirmā māmuļa turpina klusēt kā partizāns. Tāpēc nelielu pamācību, nelietojot alkoholu, pārmērīga alkohola lietošana var kaitēt jūsu veselībai un darbam. Ja esat kļuvuši par stindzinošu notikumu acu lieciniekiem, zvaniet, degpunktu komanda strādā, lai jums palīdzētu. 22 112. Sargājiet sevi un tiekamies jau rīt.